Re! Viss ēters ir te! Nacionālais teātris šo nedēļu velta jauno dramaturgu iepazīšanai. Jaunajā zālē profesionāli aktieri lasa Latvijas kultūras akadēmijas drāmas un teksta studiju bakalaura programmas 8 studentu diplomdarbus. Un ikvienam, kurš vien vēlas šodien un rīt doties uz lasījumiem, pavērsies arī ikdienā neredzamā teātra pasauli, jo saistoši ir ne tikai dzirdēt jauno dramaturgu domas, bet arī vērot pašu procesu, kā aktieri lūgas lasa un par Nacionālo teātru lūgu lasījumiem stāsta Ilze Stranga. Neieilgs, punktualitāte ir izmirstoša vērtība. Būt klāt brīdī, kad aktieri pirmajos mēģinājumos lasa jaunu dramaturgu darbu, ir aizraujoši piedzīvojums. Pat autori ierakstītās remarkas, kuras vēlāk izrādē neviens nedzirdēs, dod darbu īsto garšu. Un Nacionālā teātra zvaigznes režisora Reņa Suhāno režisētas lasa jaunās dramaturģes Lindas Šternas darbu Zels vīrs. Dramaturgi mēģina kliedēt caur urbjošo klusumu. Tam arī šis pasākums ir domāts, lai viņus veicinātu, lai viņi sastaptos ar īstiem aktieriem, īstu radošo sastāvu, un viņi dzirdētu, kas tas ir, ko viņi ir uzrakstījuši. Un, es domāju, tas ir tāds savstarpējs miedarbības process. Šī luga tādā ziņā ir kā tāds dzīves vērojums arī par... Tas it kā notiek teātrī. Mēs varam domāt, ka teātris ir vispār, visa dzīve ir teātris, bet būtībā tas modulis ir jebkurā kolektīvā tādas attiecības, kā viņi to ir novērojusi. Ideja lasīt Latvijas kultūras akadēmijas drāmas un teksta studiju diplomdarbus ir Nacionālā teātra pievienotā vērtība. Tieši lasījumos nereti atklājas pārsteigumi un repertoārā rodas jaunas lugas. Es saprotu to procesu, kuram cilvēks iet cauri, kaut vai jaunais mākslinieks, ka tev liekas, ka tev ir jārunā uzreiz par kaut ko lielu vai uzreiz jāņem kaut kādi milzīgi mērogi, bet ja tu runā par to, kas tev ir aktuāls un svarīgs, tad man liekas ideāli. Bufetniece nogolās un ieliek dūris sanos. Ei, nu ei, visām sievietēm būtu jāzin, kā smaržo rūvas. Tas kopīgais ir viso šeit darbos, ka mēģinājums atrast sevi pasaulē. Vismaz šajā reizē, jā, šajos darbos. Tas ir gandrīz kopīgais, gandrīz katrā darbā ir dziļi personīgi meklējumi par savu vietu telpā. Šopavasar 8 jaunie dramaturgi dzirdēs, kā aktieri izlasa viņu tekstus. Tik ilgi ir strādāts pie vienas pasaules radīšanas, un ka tu esi visu laiku tajā iekšā. Un tagad es beidzot esmu ārpus tā un redzu, un dzirdu, un tiem vārdiem ir dzīvība. Kā jūs par mani? Instagram smējā. Visu, visi, visam. Tas mūsu uzdevums ir atrast, kur notiks klikšs. Varbūt kāds tas notiek starp māksliniekiem, kas to grib uztaisīt, un starp rakstniekiem, kas to ir sacerējuši. Un varbūt kāds no tiem klikšiem notiks jau šajā mirklī notiek. Lūgu lasījumu Nacionālā teātra jaunajā zālē skatītājs gaida 26. un 27. maijā. Ilze Stranga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.